Apjautājis cilvēks, ko tad domā rīdzinieki ja, par lieldienām, un kā viņi svin, arī jums iedvesmē mēs varam palūkoties. Ja, ja, tieši tagad. Nāc nākdama liela diena, visi bērni tevi gaida, visi bērni tevi gaida rakstītām kamanām. Tāds man lieldienu pantiņš ir, bet es vēlētos uzzināt, kā citi cilvēki sagaida lieldienas, tādēļ staigāju apkārt, vienkārši interesējos. Un pats galvenais, svarīgākais jautājums, neatbildēts jautājums, kāpēc olas dēja vista, bet tās slēpj zaķis? Ja tev ļautu ierakstīt vēstures grāmatā versiju, kādēļ oficiāli zaķis olas slēpj lieldienās, kāda tā būtu? Jā, varbūt viņš kādreiz ir dējis olas, vai ir redzēts, kad viņš izdēja kādu olu, un tāpēc ir tagad, kad zaķis slēp tās olas. Kad viņš pakluso, viņas izdēja, un tāpēc paslēp. Jā, tāpēc. Krāsojam olas, dekorējam māju. Jā. Kāda labākā recepta olu krāsošanai ir? Tušā mērkt vai kaut kas cits? Nu, it kā labākās esot ar sīpolu mizām, bet nu, es ķīmiju atbalstu. Man patīk tāds krāsains, interesants. Nē, nu, man liekas, ka ir daudz dažādu variantu, ne tikai tādas sīpolu mizas ir dažādu tādu, nezinu, novārojumu trogām. Arī interesants krāsas, kā es tev iesaku pāli, jā. Zagrām pamtuši. Jei! Yeah, big up, man. Es daudz nezinu tās recepti. Tev tad citi draugi krāso un pats tu braukā riteni apkārt, ja? O, jā, tā viss precīzāk ir tā teikt, jā. Tā ir kārtīgi, Džeki nedar neko. Brauc ar ričiku, olas nekrāso, tās krāso citi, protams. Visbiežāk jau mammas, vai ne, un pēc tam saka, ko tu vienmēr lieldienās es vienu pati krāsoju, bet visi pārējie ēd. Kādēļ nav lieldienu vista, bet ir lieldienu zaķis. Jo zaķim ir daudz olas. labi. Nu, zaķis nozaga tās olas. No vistas? Jā. Īstenībā pati asprātīgākā nē, bet interesantākā atbilde, kāda varētu pat būt. Zaķis nozaga olas, to bērniem var viegli iestāstīt starp citu. Lieldienas ir nosvinētas, salgrieži jau bija. Pastāsti sīkāk. Tur nav tieši daudz ko stāstīt. Latviešu lieldienas bija ap 21. un 23. datumu aptuveni. Tagad ir 16. Jā, tas bija marts. Gatavojos, nopērku olas. Ir kaut kādas īpašas tradīcijas? Vienkārši ēst olas. Ēst olas. Ar sāli. Un kas tad tās olas krāso? Tu pats slinks dod citiem krāsot. Protams. Tā ir pareizā taktika. Lieldienu melodija. I'll be